Raivi, cik gadus tu uz moču sēdi? Nu, es atvainojos, braucu. Vairāk kā 10. Vairāk kā 10. Tu izbrauc, Simons? Nē. Es pazīstu cilvēku, kurš 18 gadus ārdās ar motociklu blaķenē. Jā, Kaspars Stupels. Brauc vai ārdās divas dažādas lietas. Kaspars Stupels. Tur nevar neārdīties blaķenē. Tur ar braukšanu gandrīz maz sakars. Paldies. Tikko Svaigi Ceps čempions. Nākam. Tikko sapazīstaties. Jūs jau zināt viens otru. Svaigi Ceps tikko no lidos. Eiropas nāciju kauss. Kaspars Stupels kopā ar pilotu, ar Eķenu Baksu. Izcien uzvar. Ar holandiešiem kopā. Tavu titulu šeit, trīskārtais pasaules čempions, pieskārtais pasaules čempions, divkārtais pasaules čempionāts bronzas ieguvējs balā, un šogad arī tu esi izcepis šo bronzu, bet Eiropas nāciju kauss, un kāpēc ar holandiešiem? Nu, tā ir, kad braucēji visi ir no vienas valsts, un līdzbraucēji vai kantētāji, kā mums sauc, mēs braucam visu sezonu kopā, un tad uz to vienu sacensību nemaina tā nejauc. Nejauc, jā, jo arī tāds Etiens nevarētu sastrādāties pēkšņi uz vienu nedēļas nogali ar kādu. It kā labu kantētāju. Jā, labu kantētāju. Varbūt tas arī varētu, bet nu, tāda ir tā praksa pieņemta, kad mēs arī bijām… Zirgus pie pārmijas nemaina, jā? Jā, bija franču kantētājs Hermanam, arī holandietim, es biju Latvijas. Tagad tāda internacionāla brigāda. Bet mums jau ir brīnums par letiņiem. Un letiņa malāču pastrādāja, puikas, trešā vieta. Tev pašam nebija tas pārsteigums? Mazliet bija. Protams, iekšā tāda cerība visiem bija, kad viņi varētu uzbraukt labi, bet forši tas, ka viņi neviens nav tādā pasaules apritē vairāk iekšā, nebrauc pasaules čempionāti, tikai Gorbenko šogad uzstartēja trīs etapas, man liekas, kas bija Baltijā. Te. Un jā, Beļģiem nepaveicās diezgan, un viņi atrada to momentu iezakties tajā trīniekā. Revi, man liekas, ka viņš ir mainījies vizuāli, ne? Kaut kas nav. Mati ir. Mati! Paga. 10 gadu atpakaļ mums nevienam nebija mati. Tev var nebija? Nu, bet loģiski. Nu, ko tu to? Pagaid, 10 gadus tu brauci skūts? Jā. A, kas mainījies tagad? Nu, nezinu, šogad kaut kā izdomāju, ka kaut kā varbūt beidzot pie draudzenes jātiek, zin kā, un tad mati jāzauc. Mainās prioritātes. Jā. Vai blaksvāģis nav tev draudzene? Nu, zin kā, iet uz otru galu, tā kā jāsāk domāt jau soli uz priekšu. Ā, nu labi, tagad ieskanām reklāmā un pēc tam noskaidrosim visu par tavu draudzeni. Jā? Varbūt. Sarunājuši? Mēs pratināsim tevi. Labi. Pirms reklāmas Kaspars Stupels apsolīja, ka pastāstīs, kā viņš domā tikt pie draudzenes. Jo braucis ir ilgs gads ar skūtu galvu, tagad nolēmis tikt pie frizūras. Nu, pagaid, kur ir problēma tikt pie draudzenes? Blakus vāģi pasaules čempionam, trīskārtējam. Vai tu esi teicis, ka problēma? Nē. Un apsolīt es arī neapsolīt. Neapsolīt. Bet es atkal teicu, ka mēs pratām. Jā, bet tu redzēji, uz muti nav kritis, ne? Malacis. Ja krīt uz pleca vai uz galvas, vai, bet uz mutis redz. Nu, labi, tas sporta veids ar dzelžiem saistīts skairs, ka kāds tur diskotēks. Ja? Nu, tava fiziskā uzbūva liecina par to, ka tu tikai pa zāli dzīvo. Tikai pa zāli. Vai slēpo, vai ar riteņiem brauc, bet nu zāli pamatā, vai ne? Visu laiku režīmā, ja? Režīmā. Zāli noteikti nav pamatā, jo es uzskatu, ka galvenais cilvēka muskulis ir sirsniņa. Un jā, ja tev nav sagatavotība, fiziskā sagatavotība un izturība, tad tu vari zālē plosīties, cik tu gribi, bet un tu tās 2x35 minūtes neizturēsi. Tas, ka mēs rādam riteņus, tas nozīmē, ka tu uz riteni arī ne tikai sēdi, bet rulē. 100 km, jā, tie bija? Jā, 2 nedēļas atpakaļ apē bija pirmo reizi Latvijā 100 km gonku uztaisītā. Un jā, izdomāju, lai… Klausies, bet visi kantētā šitā mauc. Tāda sajūta ir tas, ka citi varbūt pēc gongas guļ atpūšās. Tu vienkārši vēl savāc somiņu un mauc uz riteni. Nu jau pēdējos gadus, ja godīgi, tas top 10 tie līdzbraucēji ļoti, ļoti visi trenējās un ļoti visi ir tādi fiziski labi sagatavoti. Kas par kā ir mainījies sporta veids? 18 gadus esot blaķenē. Nu, mēs te redzam, tev velk pa zemi. Jā? Tev velk, jā. Velk pa zemi. Ja? Atsišanās mirklis. Tu tajā brīdī neko nejūti, protams. Ātrums ir. Pēc tam sāk just, jā? Ja?
Nu, nav tā, ka baigi daudz sacitis esmu. Vienīgais žēl ir daudzreiz, kad jauna noglaznota ķiveri ir, un tad tu tā atsities ar galvu tādas svītas uz tās ķiveres paliek. Un, Nē, nu, pirmajā, tā, kā tiek apakaļ? Pirmajā brīdī liekas, ka viņš vienkārši pozē. Kā var tikt apakaļ? Tādās situācijās es normāls cilvēks un netiek apakaļ. Nu, jā. Nu, bet reiz netiek atpakaļ. Reizēm arī netiek. A, bieži izkrīt? Bieži izkrīt? Bieži, nē. Bet gadi iesit tev? Jāprasa arī, kas ir bieži, bet nu bieži neizkrīt. Nu, reiz gadā tu izkrīt? Divas, trīs reizes. Nē, noteikti, nē. Tad man ir vēl viens jautājums. Šitā, to, ko tu tagad te dari, es domāju, pa kas, kad ir, tu noteikti varētu strādāt. Varbūt, jā. Bet nav bieži piedāvājumi? Jo kāpēc es tev vaicāju? Saprot, es atradu šī sezonas sākumā citāts. Ja? Tad ir sezonas sākums, ja? Kritiens, neveiksmīgs, ja? Un lausts ribas. Lūzumi, plīsis ir muskuls, smadzenes atrisinājums, un Kaspars saka, ir labi lūzumi. Jā, pēc divām nedēļām atkal varēšu būt trasē. Labi lūzumi sanākuši. Veiksmīgi savās, optimistiski. Un es saprotu, ka tavs pilots, tas, kurš ir pie stūras, nu tam arī salūst atslēgas kauls, Jā, jā, viņam piecās vietās. Piecās. Un pēc divām nedēļām jūs jau kasaties uz moča? Nu jā, pat nebija divas nedēļas, 12 dienas sanāca viņš. Tur tā kaulam jāsadzīst trīs nedēļas. Nē, nu viņš jau nesadzīst. Viņš nesadzīst, viņam uzlika plāksni, viņu svētdien vakarā uzreiz sagrieza un uzlika plāksni. Šitais bija scary, jā. Kas tas ir tāds? Tas ir Ukrainas kritiens no starta, jā. Te bildi mazliet miglaini ir, bet apakšā Etiens un jā, tas bija tāds. Ja domājies, kāds bija kritiens, ja viņš saka, ka tas ir scary. Ja viņš saka, ka tas ir scary. Bet par tiem kauliem runājot, nu, tie kauli ar laiku tā kā sarod ar to ārprātu, kas tev jāiztur ir. Nē, nu nevar jau sarasts. Viens ir kauli, bet otrs arī, kas tev galvā iezogās pēc šitādiem pasākumiem. Labi ir tad citreiz, nu nav labi, bet citreiz ir varbūt labāk, ja atslēdzies, tad tu tā neatceries neko no tā pasākuma. Tev vieglāk ir tikt pāri tam, bet ja tu atslēdzies. To, nu, samaņi iezaudē. Jā, tas ir. Un tad tu nezini, kā tas notika un neizdzīvo visus to baiso momentu, bet... Šogad arī mums ļoti slikti starti sanāca, un es domāju, ka Etienam tas ir pēc šitā kritiena tieši arī tas iesēdās kaut kur galvā, kad grūti to pārurēt. Un daudz pēc sacensībām cilvēki vēl līdzi tā, jā, jums tur slikts starts. Es saku, jā, bet iedziļamties, kam mēs izgājām šogad cauri. Pēc šī kritiena Ukrainā Etiens otru plecu, visi tā kā no vietas, nu, kā dislokēja plecu un 5 dienas vēlāk arī startējām. Un tu man arī pirms raidījuma te teici, rādīja roku, man te bišķi kaut kas, jo es braucu ar pulsometru. Tu brauc ar pulsometru. Pulsometrs uz rokas, pa kuru laiku var ieskatīties pulsometrā? Mājās, to viņš mājās. Nē, apskaties, mačos, ja? Nē, nu mačos es neskatos baigi. Mājās, bet uz rokas tev pulsometrs? Jā, uz rokas ir, mājās izanalizē pēc tam. Cītīgi pēdējos 8-10 gadus es rakstu dienas grāmatas, un man patīk visus datus iemūžināt, cik ilgi, kādi bijuši pulsi. Un tad arī skaties un var arī paanalizēt savu treniņu procesu vai sacensības, jā, vai zināt, kā sagatavoties. Šis no Amerikas ir šo. Klausies, ot parastu cilvēku ieliktu bleķenē, cik viņš nobraukt? Vienu aplu nobraukt? Tādā režīmā, kā jūs ejat? Tu esi parastais? Nu, nē, man ne. Valdi ir parastais. Valdi. Nu, tu Valdi ieliksim kaut kā noties. Nē, bet Valdi, redzēji, domāju, pēc tam man iznesīs. Bet izstāšo, jo Valdis uztur sev fiziskā formā, nu jā. Tā plus mīnus, ja. Un viņš, teiksim, tā kā, nu, no sava sportveida, un tagad tu viņu paņēmi, tu ielikt plaķenē, kas ir jāiztur cilvēkam? Godīgi sakot, pagājušajā gadā mums bija sezonas noslēgums, un es uztaisīju sponsoriem un labiem draugiem tādu vizināšanās dienu. Kad varēja, mums bija divi moči. Un tu vizināji, ja? Jā, un varējām pavizināties, un tieši lai ar visā formā saģērbjoties. Un mani draugi, kas bija riteņbraucēji vai distanču slēpotāji, tiem, kam ir laba izturība, jā, un mazliet tā sajūta, viņi pat varēja kaut kādus aplīšus, protams, tādā mērenā ātrumā noturēties, bet daudziem ir tā kļūda, kad iekāp tajā blakusvāģī un domā, kad ir jāuztaisa krampīts un tad jāturās. Izstāsts, kas ir krampīts? Nu, krampīts. Tā, ka tu sakrampējies, jā, un
cik tad tu, ja tu, piemēram, pievilksies pie stieņa arī un pusieliektām rokām pie stieņa, nu cik tu ilgi noturēsies? Nu, no, sekundes kaut kādas, nu līdz minūtei, bet tu jau nevar noturēties. Tātad jāiekrampējās stipri stieni un jābūt atbrīvotam. Kaspar, jā. Klausies, bet tev ir arī trenažieris, piemēram, zikā, nu ir treniņa process, ja. Tā kā Stallonem, jā, bija, ka brauc mašīnu. Tā ir klubu uzbūvēt garāžā un tu tā godīgi sakot, es pēdējos gadus esmu daudz par to domājis, pat ne pēdējos gadus, bet tas man kaut kur prātā aizmugurēji stāvējis, kad kaut ko tādu varbūt varētu īstenot kādreiz, bet es neesmu to izdarījis. Es esmu domājis arī tā, ka jā, varbūt tās šasī vai rāmis ar visu stieni un tu to kustību pa labi, pa kreisi varētu veikt vai atstrādāt to ātrumu. Varbūt tās pēc gadiem kāds to izdomās un īstenos, bet droši vien, ka es to neizdarīšu. Par tām jaunām tehnoloģijām. Jautājums, a pats tu varētu izbraukt tā ar moci? Vai tu tikai kantējies? Es arī tad, kad vizinājies brauc, man liekas, tie ir normāli. Jā, ka, ne, nu, pat, nu, es atvainos par šitiem gadiem. Jau, nu... Tā kantētāja tavs, tas darbs, ko tu dari, viņš ir tāds, tā kā jau var viņu kaut kur apskatīties, vai viņš ir kaut kāds, katram ir saustam kantētājs. Stils, ka, stils varbūt. Nu, teiksim, kā jūs tos līkums visus, tu pats to izdomā vai kopā ar partneri? Nu, tā ir sajūta vairāk vai mazāk. Tā ir tāda lieta, ko izstāstīt ir grūti. Tu kantētājiem, tā kā, kas arī dara to pašu, tu varētu izstāstīt, bet tu 18 gadus dari un tas nāk tik dabīgi. Es pat nezinu. Tu pienāk, kur tev, tev aiztais acis iet un pasaka, tu jau zini, ko darīt jā, anī jā, brīdī. Jā, citreiz, nu, piemēram, kā var iemācīties tāds, teiks, iesācies? Droši vien, kad ejot un prasot padomu, skatoties, nu es, piemēram, mācījos arī no agrāk bija Kristenam Sērģim un Artim Rasmanim bija video katru dienu televīzijā, katru nedēļu bija pēc pasaules čempionāta, ko Tomas Cīrulis taisīja un tu skaties, kā viens dara, skaties, kā otrs dara un tad liec to savu bet, it kā ideālu. Skaties, mēs jau visi skatāmies televizorā, ne? Bet ko tu ieraugi televizorā? Nu, mēs skatāmies, o, forši trampolīns, līkums. A, ko tu ieraugi? Viņš jau skatās tehnisko. Es jau esmu bijis, es tur esmu bijis un tad man ir vieglāk izprast, ko viņš dara un ko viņš sajūt. Nu, un tad tu katru reizi tā kā mēģini kaut ko pilnveido. Tur iekarojies ar vienu roku vai lecienā izlīdzsvaro moci tā vai tā. Nu, kā... nu, klausies, vot atnāk jaunieši, vot kā nosaka, tu būsi kantētājs, tu būsi braucējs, tu esi kantētājs, tu esi braucējs, pēc kā tāds nu, notiek? Nē, nav jau tā, kā atnāk. Vairāk tas tāds ģimenes sports ir bijis un jā, brāļi sadala, kurš tur ir tas kantētājs vai kurš nav, vai tētis brauc, ja tētis braucējs, tad varbūt tās arī tas dēls būs braucējs kādreiz. Nu, nav tāda skola vai vieta, kur atnāk un piesakās un tagad tu būsi tas vai tas. Bet tev tā kas par sporta ārsts ir teikuši, tu galīgi nederīgs sportam savulaik. Nu, tā kā, nu, galā nekāda vēl moče, jā, sēdēšana vai braukšana, jā, tur nu, vispār nekur. Nu, nav jau tā, ka nekur, jā, olimpiskajā vienībā pašā manā karjeras sākumā, kad es aizgāju uztaisīju testu sev, fiziskās sagatavotības testu, tā izturība bija diezgan švaka man. Un, nu jā. Nu jā. Kod roku klausies, es arī biju olimpiskajā vienībā uztaisīju testu un man pasaka, klausies, tu nederi, tev galīgi čau, un es viņai saku, bet es divreiz pasaules kausu vinnēju, kā tad tā? Kā tad tā man sanāk? Tieši tas pats var nu, kā es saku, sportā, manuprāt, viss sākās no galvas, nu, no domām, un tad tu arī trenēties, uztrenēties, varbūt citam būs milzīgs talants, ja viņš strīdēsies ar sevi iekšēji un negribēs to darīt, tad viņš arī to talantu sev dzīvē neizmantos. Kas par kā moči mainījušies šajos 18 gados? Blaķens, kā ir mainījušās tehniski? Zin kā, nu parasti kaut kas uzlabojās, valsts pirmi tehnoloģijas. Viena truba jau kā ir, tā ir un viss. Nu, ir kaut kas mainījies tāds? Formulā, piemēram, hibrīda motori, nu, kas ir? Mums tik tālu mēs neesam aizgājuši. Protams, amortizatoru garumi, amortizatoru tehnoloģijas iekšā. Motors jaudīgāks, izpūtējs savādāks, varbūt tās tā jauda. Nav ļoti, ļoti spēcīgāka, bet maigāka no apakšas un jaudīgāks, teiksim, pie pilnas gāzes mocis. Zemāku, augstāku moci var uz smiltīm un cietajām trasēm uztaisīt. Zobratu
pārnesumu arī priekšējais mazais zobratiņš, aizmugurējais zobratiņš. Nu, tādas mēģina vieglāku, protams, mūsdienās visi, tāpat kā riteņbraucējiem karbona riteņi, jo katrs kilograms paši braucēji mēģina vieglāk būt. Nu, tādas visādas mazās neanzītas. Pilotam vadošā loma, tu pats no moča saprot daudz? Es jā, es diezgan var izjaukt. Jā, nav tā, ka tu ar somiņu ierodies, es ar kuri blaķeni es iekāpju, es braucu. Es tā daru, es ierodos, bet es esmu gan daudz pats darījis un izdarījis. Jā. Jā. Kas šis, ko mēs te redzam? Tā ir mūsu mājiņa uz riteņiem, jā, ar kuru mēs ierodamies uz sacensībām. Un tur arī dzīvojat? Paliekam, jā. A, cik kvadrātmetri iekšā ir? Tur jau diezgan palielu tādu. Būtu pateikt. Nu, viņi ir divos stāvos. Augšā ir priekšdaļā dzīvošana, duša, gulēšana, virtuve. Un aizmugurējā daļā, teiksim, apmēram no tā villoja skatās, jā. Tur ir mocīši augšā. Un viņus ar liftu uzceļ augšā. Un man vienmēr licies, tas tā romantiski. Tu brauc ar lielo mašīnu, dzīvo tur uzreiz, vai īstenībā jau nu piegriežas tagad tev? Ļoti piegriežas. Ja būtu pietiekoši liels finansējums, es noteikti, man tā pedoka dzīve, vai es neprasās, es labprāt aizbrauktu piekdienas vakarā vai sestdienas vakarā uz viesnīcu. Un nākamajā rītā atbraukt un izdarīt to savu darbu, kas man jādara uz moča. Vai ko tas nozīmē, ka sporta veids nekomerciāls? Tā mēs varam teikt. Nu, jā, grūtāk sporta veids, jo nu, nav tā masveidība tik liela un nav tik lielas tās industrijas kā solo pasaulē, kur ir KTM, Yamaha vai Honda. Bet forši ir tas, ka mums pēdējo gadu, šo gadu un pagājušo gadu sāk translēt televīzijā, jā. Tā kā tas varētu kaut kādas sportā izmaiņas ienest. Mm-hmm. Tad, principā, pabeidzot sporta karjeru, jāiet strādāt uz Rimi, ja? Nekas nav iekrāts, nekas nav iespējams. Var iet arī uz Rimi strādāt. Bet iekrāt var, teiksim, grūti, no šitā. Jā, grūti, jā? Jā, grūti. Cik maksā tādam labam kantētājam videi? Tirgus cena, nu, nesauc savu ciparu videi. Okay. Vienkārši. Vai prēmija? Cik ir prēmija pieņemsies? Es jau nezinu. Nē, prēmija. Kontekst. Tur jau. Kas te, kā tā aug? Kur jau? Kas? Nē, bet kurš ar tevi slēdz līgumu? Neviens neslēdz. Vienkārši mutiski vienošanās. Un, jā, mēs sarunājam, ka mēs juridisks brauksim. Nekāds juridisks vispār. Nu, labi, bet vidējais ar tiem 50, kas tur kaut kur nu, tāda laba Latvijas alga, ja tu ej darbā strādāt vai Eiropas alga. Nu, ko Latvijas bankas labāk? Es nezinu, es neesmu. Latvijas bankas prezidenta alga. Ir dažādas vietas. Nē, bet pats galvenais. Pagaidi, pats galvenais ir tas, kad viņš dara tas, kas viņam patīk. Jā, tas un viņš ir galvenais. Pelna ar to, kas viņam patīk. Jā. Un principā, kad tu pabeidz karjeru, tad jau tu jau vari aizcirties kaut kur komandā pa treneru vai pa mehu vai jau kā. Daudz jā, ko iemācies, tu daudzreiz varbūt nenovērtē dzīvē, kādas tev iespējas ir. Tomēr es esmu daudzās valstīs pabijis, es esmu iemācījies vairākas valodas, es esmu iepazinis ļoti kuras daudz valodas? Cilvēku. Kuras valodas? Krievu, latviešu, angļu, holandiešu, mazliet aha. Vāciešu, tā kā, nu, gana daudz, nu, sarunu valodās. Bet tāds iekšējā apņemšanās ir, ka gads vēl jābrauc. Vēl vien gadu vajadzētu. Jā, noteikti. Nu, a, kāpēc ne, teiksim, 19. Kāpēc vēl ne 20. Sezonu nesaglūt? Nē, tad jau redzēs, tas skatīsies droši vien. Tā apmēram. Zinkai, jānobrauc vienu sezonu. Es saucu tās vairākas lietas. Viens, vai turpināsies būt motivācija, kas ir diezgan svarīga. Nākamā lieta vai veselība atļaus, jo diezgan jau patraumisks tas, nu, ja tu nevari, tad tu nevari vairāk. Diezgan, trešais ir, vai ir labs braucējs, ar kurš būtu gatavs vēl manim braukt un ar kuru es varētu cīnīties pa augstākām vietām. Jā. Un ceturtā lieta ir, vai būs savi cilvēki atbalstītāji, kas man būtu gatavi atbalstīt, lai es to varētu darīt. Pie reizes, kad tu brauc, tev arī ir savs atbalstītāju loks, kurš tev arī kaut kādu budžetu samet. Nu, es šogad tikai no tā brauc. No tā? Jā. Tikai, jā. Mhm. Ir kāds, ko mēs varam izcelt, pateikt paldies? Jā, Latvijā ir Pafbets, LV ir atbalstītājs Doris, Mājas. Vakardien biju un šodien Dānijā pēc Nāciju Krosa. Man dāņu draugs, latvietis viens Arnis ir, pie viņa biju ciemos, tā kā viņš man atbalsta, ir jā, Vecpibalgas novada doma un tādā garā. Nu, redz, bet, jā. Kaspar, noteikti paldies atsakarī skolai, Valda, ne? Jā. Kura būtu tā skola, kurai tu gribētu teikt paldies, esot, nu, ejot, nu, vai sēžot skolas? Iet runa pa vidusskolu. Pa vidusskolu. Tā, kura man pēc vidusskolas izbrāķēja, droši vien arī.
Nu, Vecpiebalgas vidusskola. Nu, kā bija tā, ka 12. klase beidz un tā tradicionālā schēma ir tāda, ka tu stājies augstskolā, nāc uz Rīgu. Bet jā, man vecākiem nebija finansējums, lai es varētu to darīt, un es sāku to savu karjeru veidot, piestrādāt kaut ko, un tie trīs cilvēki, kuri mēs neiestājāmies nekur, tad mēs bijām tie norakstītie, kas dzīvē neko nesasniegs. Aizgāja tālāk. Un viens no tiem draugiem ir man Jānis, viņš ir speciāla uzdevuma vienībā Latvijā, tagad Ukrainā, dzīvo arī tajā mieru uzturēšanā un divreiz bijis projām. Un viņš ir instruktors, un es ar laikam sportā kaut ko izdarīju. Bet Vecpiebalgas vidusskolu mēs liksim sarakstā. Ja vien tu tiks galā ar erudīcijas uzdevumu, jo ja tu tiksi, tu būsi kopējā katlā, kas sezonas beigās var savai skolai uzdāvināt 1000 eiro, vai ne, Valdi? Jā, šī ir mogo spēle, kur, ja teiksim, tu atbildēsi, tad tavu skolu pretendē, tavu tā izredzētā skola var pretendēt uz 1000 eiro naudas balvu. Mm-hmm. Ja? Bet stāsts ir par motokrosu. Attiecīgi uzmanīgi klausies, tu esi apēdis tur visu, ko var apēst, pārlauzis visu, ko var pārlaust, līdz ar to nav nekāda noslēpuma. Paskatīsimies, ko tu esi ielāgojis sarunās ar cilvēkiem un paturies prātā. Klausamies jautājumu. Uzmanīgi. Sveiciens no komandas Japānas beisbola izlases. Jautājums būs šāds. Kopš 1997. līdz 2017. Gadam pasaules čempionātā motokrosā Volkswagen ekipāžām kā piloti uzvarējuši tikai Nīderlandes, Beļģijas un Latvijas pārstāvi. Bet līdz 1997. Gadam galvenokārt uzvarēja kāds cits valsts pārstāvi. Nosauciet šo valsti. Šveiciešu. Vai tev jautājums ir skaidrs? Jā, šveiciešu, man liekas. Tik pārliecinoši. Kāpēc šveiciešu? Nav daudz variantu. Nav kāpēc, vienkārši tā ir. Tā ir? Tā bija. Labi, klausēsimies. Klausamies, jā, paskatāmies atbildi. Pareizā atbilde ir Šveica. Oho, to es saprotu. Jā, vienkārši Vecpiebalgas. Baigā. Nu, bet ja cilvēks. Nu, ja cilvēks savu sporta veidu pārzina. Nu jā, nu jā. Naktī divos. Jā. Nu, labi, tad ekspres jautājumu, ko ir sagatavojis cilvēks, kurš arī tik izbrāķēts, es sapratu, jā? Jā, tā teica, bet tā ir. Tev saku, tiem, kam bērnībā uzliek krustu, tie beigās to krustu arī aiznes. Jā, jā man, Kaspar, man ir jautājumi tev. Uzvalks vai sporta tērps? Patīk. Vienā vārdā? Jā, vienā vārdā. Sporta tērps. Mūzika pirms starta? Nē. Eiropa vai Amerika? Amerika. Hokejs vai basketbols? Basketbols. Vilemsens vai Serģis? Serģis. Šašliks vai kebabs? Kebabs. Kino vai teātris? Kino. Cik lūzumi pašam bijuši? Fū. Cipars? Nu, uz kājas, piemēram. Nē, viss kopumā, es domāju pat. Viņš jau nevar saskaidīt. 20 noteikti. Ah, sapratāt? Salāp. Trešo vietu svin vai nesvin? Nesvin. Nesvin. Paldies. Bet uz jautājumu Vilemsens vai Serģis, viņš uzreiz saka Serģis. Komplementārs, teiksim tā, izdabājošs. Nu, vienīgā grāmata, ko es izlasīju, ko tu esi sarakstījis. Nu, vienīgā grāmata uz Serģi. Kas man patīk? Man patīk, ka pa trešo vietu nesvin. Viņš tikai no Padomu Savienības, tad nesvinēja trešo vietu. Klausies, es pirmo reizi zinu. Serģim bija labs teiciens. Otrā vieta ir pirmais zaudētājs. Nā jā, tā ir. Tā ir. Sapurnos. Nu, ko, Kaspar, novēlam tev veiksmes mazāk. Jā, bez lai nebūtu lūzumu vispār. Jā, bez lūzumiem laikam tur nevis. Nē, lai nebūtu. Kur tu nu jau vairs tā 21 vai 24, nu jau. Nu, lai mēs pēc gada satiekoties varam teikt četrkārtējais pasaules čempions. Jā. Būs forši tā, jā. Un viņš vēl pasaka, nu vēl vienu gadu močīšu. Un noteikti precējies. Nu, vismaz... Pagaidi, nu, lai babeigs. Bildinājies. Vismaz startējis uz to. Vismaz startējis uz to, jā. Nu, jā. Pie bomja vismaz piebrauc, zin kā? Pie bomja jau visi piebrauc. Pie bomja arī netiek visi. Kāds nefinišē. Tur jau jāiet kvalifikācija vēl ir. Pat šitā. Vismaz, lai kvalifikācija pareiz, ir izgājusi. Pareiz. Nā, jūs saprotat no pusvarētas? No, viņa tur ir kaut kāds. Ja kas viņam? Kaut kas ir. Tāpat kā mums. Jā. Tiekamies vakarā. Ok. Paldies, Kaspar. Čau, paldies.